Labdien, piekdienā! Šodien mēs turpinām sarunāties par sociālajiem tīkliem un par to, kas viņos būtu jādara, kā viņos būtu, teiksim, šajā gadījumā jādarbojas. Un līdz ar to šeit, jā, pagājušo reizi mums bija, cik es saprotu, ļoti interesanta diskusija, teiksim, ar vienu tādu kā teorētici, jā. Tad šoreiz mums, mēs esam uzaicinājuši studijā, teiksim, tieši praktici, Event Piraja producentu grupas, tātad projektu direktora Oskara Šļakuta, kurš ikdienā tātad nodarbojās tieši ar dažādu sociālo kampaņu organizāciju un ar dažādu, teiksim, klientu pārstāvniecību tieši sociālajos tīklos. Ja? Tā kā līdz ar to faktiski mums ir iespēja parunāt tiešām ar reāli, teiksim, cilvēku, kurš ikdienā tad nodarbojās ar visiem šiem jautājumiem. Labdien, Oskar, un man būtu jautājums, protams, sāksim, varbūt izstāstu vēlreiz, teiksim, par jūsu uzņēmumu, vai es pareizi visu izstāstīju, un šajā gadījumā, ko jūs tieši darat, vienkārši kāda ir jūsu pieredze, ja? Un cik ilgi jūs darbojaties, un kāda varbūt ir kaut kāda veiksmes stāsts. Jā. Jā. Tad jā, esam Sija Piraja grupa, kur viens no virzieniem ir šis mārketings un tieši sociālo tīku mārketings, ko tad arī kūrējam un ar ko arī strādājam. Un tas ir viens virziens, otrs, tad mums ir pasākumi un korporatīvie pasākumi un visi šīs lietas. Bet runāt tieši par mārketingu un sociālo tīku mārketingu, tad darbojamies jau kopā, tad nu jau 3 gadi būs. Tad, protams, tas sākās viss, kad sākām slēgt sociālo tīku marketingu klāt saviem projektiem, kas mums bija dažādi koncerti, konkursi, festivāli un tā tālāk, līdz jau jūtāmies tik stabili, ka varējām to nodrošināt kārtu kalpojumu. Un tad līdz ar to teikt, to nodrošinām piedāvājumu arī maziem ideju uzņēmumiem. Nu, lieliem uzņēmumiem jau pārsēt tas ir marketinga vadības viens no svarīgākiem uzdevumiem, arī kurā liela uzņēmumā. Bet tāpēc tieši šo pakalpojumu piedāvājam maziem idejām uzņēmumiem uz dažādiem projektiem, projektu realizācijas laiku, kas tad ir svarīgi, kā mērķi izkristalizēt un ko tad sasniegt galā šo komunikāciju internetā. Nu jā, jo es vienkārši uzreiz gribēju vienkārši atgādināt, protams, mēs auditoriju, mums ir nevalstiskās organizācijas, un kāpēc varbūt būtu interesanti, protams, aptaujāt un izstāvjāt tevi vienkārši, kad jūs domājat ļoti daudz lietas, jā, ko jūs darat, teiksim, ar mazajiem idejiem uzņēmumiem, un noteikti var, teiksim, kaut kādā veidā pārnest, teiksim, jau uz arī nevalstiskajām organizācijām. Varbūt vēl viens tad precizējuši jautājums, vienkārši varbūt tad izstāsti konkrētāk vienkārši, ar kuriem, teiksim, sociālajiem tīkliem jūs strādājat vienkārši, un kas ir tavuprāt, teiksim, ir efektīvākais redzēt. Jā, bet varbūt pristēt, tu saki pareizi, ietvītoju beidzot, līdz ar to varu pieslēgties mums. Nē, varbūt pirms tam, lai mēs zinātu, ko no Oskara prasīt, vienkārši, kas ir tas, ko viņi dara. Jo tad pēc tam, lai mēs zinām, pa kuriem jādā varētu izstāvēt. Tas, ko mēs darām, ir tātad draugiem LV, Facebook, Twitter, strādāt tieši ar šīm platformām un tātad panākot uzstādītos mērķis šādā veidā par šiem. Un kam jūs darāt? Kādā veidā? Nē, kam jūs viņas matnā firma Y, mums ar teikt, mums tas nav sociālās tīklos, mēs gribam, lai jūs mums viņas jāpāk. Principā ir tā, ka ir firmas, tās, kas nāk, viņas ir kaut ko pamēģinājuši. Viņas saprot, citas ir laikietilpīgi, citas ir regulārs darbs, un viņas nāk un saprot to, ka tur nepieciešams speciālists, kas to dienu dienā dar, un tad līdz ar to mēs tiekam piesaistīt, lai veiktu šos ten pakalpojumus. Vēl mēs slēdzam preses relīzes, jau kaut ko nopietnāk, un līdz ar to skatāmies, cik tur liela nepieciešamība. Teiksim, tur kaut kādai nopietnākai kampaņai vai tikai paliekam par sociālajiem tīkliem, kas nevar būt kā pamata kampaņa, kas var būt tikai kā papildinošā, tur kaut kādai pārdošanas aktivitātēm un tā tālāk. Tad sociālais tīkls, viņš nevar būt kā pamats. Pamata pārdošanas pakete ir galvenā aktivitāte. Viņš nevar būt kā papildrīgs, jā, papildrīgs, kas tiek izmantot pārdošanā. Skaidrs. Un patreiz varbūt izstāst, varbūt interesi pēc vienkārši par kaut kādiem aktuālākajiem projektiem, kur
un mēs varam pašu laiku varbūt pat pasakot līdzi, ja? Jā. Kas noteikās, kas nenoteikās. Uz doto brīdi tieši, kas mums ir pašā zenītā, tas ir Rīga Food 2015 gastronomijas festivāls, ko tad organizējam un ko tad arī kūrējam. Un pats lielākais, tātad mūsu mērķis ir panākt šo rezonanci, iesaistīt, parādīt, ka ārpus mājas kultūras, tad ārpus mājas ēšana, tas nav dārgs prieks, un aicinām izbaudīt tik vienu īpašu piedāvājumus. Un tad nu, kopā ar BT1, ar Rīga Food arī organizējam šādu festivālu, kur tad saslēdam restorānu tīklus, tātad restorānu tīklus un visu restorānus, gan Rīgā, gan Latvijā kopā vienotā ķētē, ar īpašiem piedāvājumiem un īpašām akcijām. Un tātad mūsu mērķis ir populārizēt šo Rīga Food izstādi un populārizēt gastronomijas festivālu, ko tad darām ar dažādām kampaņām, ar dažādiem konkursiem, ar dažādu izglītojošu informāciju, dažādu izklaidējušu informāciju. Un līdz ar to panākam to, ka nedēļā, teiksim, tas pats, piemēram, Facebook konts tiek apskatīts 70 un 15 tūkstoši reižu. Labi. Kas maksā par tādu dīvu? Tas ir jūsu iniciatīva un tad maksā? Tas ir, tā ir mūsu klubs, šādiem gastronomijas festivālam, jā. Bet... Labi, tas ir tas jautājums, ko es, nu... Es taču nav apmaksāta intervija, ja? Mēs... Nē, tā nav apmaksāta intervija, brauks ir šodien paskatīt. Nē, es nebraucu, nē, bet, nu, pirmā pēc, nu, es tāpēc atvēru. Rīga Food, 436 follower, nu, 50 Twitter. Un mēs par to pagājušo zinājām. Un jā, Facebookā ir savā atrāk. Nē, šis ir gastronomijas festivāls, tas ir atsevišķis. Tas ir tieši tas, ar ko mēs strādājam. Tas ir sadarbība ar Rīga Food, bet tas ir gastronomijas festivāls, tas ir tieši tas projekts, ar ko mēs strādājam. Tad savukārt Rīga Food, viņi tur paši... Bet internetā, bet Twitterī vienalga, tas ir tas pats, tur ir nav cits, tur ir... Nē, tur ir cits, tur ir gastronomijas festivāls. Arī gastronomijas festivāls. Nē, es domāju par citu nolapīti, kā viss atsās? Gastronomijas festivāls. Nē, es par citu vienkārši, ka man uztrauc vienmēr tas, ka pagājušreiz tas krievu kolēģis teica vai pašos vārdus, ka viens puses mēs izsaka liekamies, ka mums tur jābūt. Bet no otras puses Rīga Food izstādē 436, tas ok, tas nē, tas nav jau pārējums pamatīt. Tas ir, nu, un tad viņi saka jau, ko reklamē, nu, pagaidu 436 cilvēku mazāk nekā tramvajā nobrauc vienā dienā, un jūs apstāties flyers. Tur tas mērķis ir savādāk, tu pasties Rīga Food, jā, tur ir, ar to mēs nestrādājam. Tas mums tieši gastronomijas festivāls. Un piemēram, tas, protams, gastronomijas festivāls tā vārds skan bieži, kāds ir tas nosaukums? Gastrofest. Sapratu. Jā, bet varbūt vienkārši šajā brīdī pāries no Kristiāna uzbraucieniem, tad ir... Nē, tas vismērākārši, ja tas pasākums ir tāds, ka viņš ir tā jūtariņā. Protams, tev jābūt ir šogad, un nākošgad jau būs 436 vietā, 1436, un pēc tad būs 3436, tad es saprotu. Ja tas runa par īstermiņu pasākumu, dojies tas, ko varbūt rezumējiem, tur, kur tu nebija ūda, nekārši mēs varam domāt diskutīt tālāk. Leduškrāna pagājušās nedēļas teiks bija par to, ka tā ir lielākā kļūda Latvijā šobrīd, ka vienkārši ir uzlīdzīt džentelmeņu kompleks. Viņš atstāv no draugiem Twitter un Facebook, ka liekas, tur jābūt kā primāriem, bet īstenībā viss tā e-marketinga būtība sākās par visprimitīvāko e-pastu, kurš pie ārēs tiek aizmirsts. Pirms tam, kad tev ir vajadzīgs Facebooks, tev ir vajadzīgs mums kontents, kur tev ir tie linki, tās minētās relīzes ir tās pārdošanas piedāvājumi, kuriem jābūt tā primārijām, un tie parasti nav, tad savukārt ir tikai tas Facebook, tikai tas Twitters, un kur ko dzīvo, gan izvēja pats savu dzīvi, kur vienam lielākam kļūdāvis. Nē, es varbūt vienkārši... Jā, tad ir lielas uzatbūt. Jā, lielas uzatbūt. Es jau viņas ārstēmis provocēju uz... Jā. Viņš jau izvilks rokas un sāks... Nu, piemēram, es teiktu, pārmetīšos vēl pie mūsu, teiksim, citu lauciņu, kur strādājam, tā ir Latvijas kredītņēmēju apvienība. Un tad šajā gadījumā, piemēram, kad ir jau kāds konkrēts pakalpojums ar konsultāciju, tas ir kaut kas, teiksim, konsultācija un tur vēl šādu veidu pakalpojumu, tad svarīgi ir būvēt, tātad, protams, ir ļoti forši, ka mēs pieredzējamies sociālajos tīklos, un vairums cilvēku, kas, teiksim, arī uzņēmumu, kas to izliet, liekas, ka viss tiek notiks. Galvenais, mēs esam pieredzējušies, viss tiek notiks, pārdošana augs, followeri sekos un tā tālāk. Bet tas tā nenotiek, un savukārt, atbildot par īstermiņu kampaņām šajā gadījumā, ir ļoti svarīgi, kā to izspēlē, kā to visu realizē.
Es kā piemēru varu minēt, kā sasniegt nedēļā, teiksim, tos 10 000 skatījumus un šo iespēju, jā, piemēram, Facebookā konkrēti. Tātad tas ir šīs akcijas, piemēram, lūk, mēs izdomājam, tātad kampaņu akciju, protams, mums ir jābūt burkānam, ko mēs piedāvājam. Teiksim, nāc no retvīto piesakojies atbild uz jautājumu, saņem to un to. Tātad šādā veidā mēs efektīvi, interesanti izpēlēt šīs akcijas, arī varam panākt šo interesu un tādā veidā, teiksim, nedēļā iegūt daudz sekotāju panākt. Jo, protams, lai kaut ko pārdot, mums no sākuma ir jāsavāc auditoriju. Lai savākt auditoriju, mums ir jābūt interesantiem. Tā kā tur ir tāda ķēde, kas saslēdās, un mums arī visai šie ķēdē jāiet cauri. Tālāk jau mums ilgtermiņā strādājot jau 3., 5., 10. un 20. mēnesi, ir visu laiku jābūt gan interesantiem, gan izklēdējušiem, gan arī pārdodot to pamatu. Teiksim, viens jautājums, principā, primitīvs, ja? Pašlāk, es saprotu vienkārši, ka var ieinteresēt šajā gadījumā, teiksim, Rīga Food ar kaut kādu bezmaksas končēm, ja? Bet, teiksim, tāds variants kā Latvijas kredīti ņēmēji tur asociācija, kas varbūt ir pat arī nevalstis organizācija un mūsu klients vispār, ja? Es tur gan neko, teiksim, neredzu interesanti tādu, vienkārši kādas akcijas tur. Bet čupa-čups tur nav. Nu, tur nevar būt čupa-čups jā. Šajā priori. Jā, ko jūs, jā. Teiksim, šajā gadījumā tā tur var rīkoties? Es domāju, ka mūsu, teiksim, es atvainojos nevalstiskās organizācijas, jā, mēs nevar piedāvāt šajā gadījumā tiešām čupa-čups, jā, čupa-čups. Banānas un banānas pārējās, bet viņiem īstenībā ir kaut kāds sociālās aktivitātes. Kas šajā gadījumā būtu jādara? Bitrīt, kā es sapratu, būtu vienkārši. Tu uztaisi kaut kādu lieku, tur tekstu par to, ka mēs nosodam to, iesodam šito, kaut ko tādu, un Bitrīt to izkārtībā. Bet par Facebookiem un draugiem. Savukārt, varbūt mēs sākam uz pirmo jautājumu, un jautājumu par to, kā kļūt interesantam un kā panākt to rezonansu, to mērķu, projektu pārdošanu vai piesaistīšanu vai kāds ir tas uzstādījums. Runājot par nevalstiskām organizācijām, arī, piemēram, šeit ir ļoti plāns ledus, teiksim, Latvijas kredītņēmēja apvienība tur. Tad viņi cīnās par to, lai būtu sakārtot šī likumdošana pret visiem SMS kredītu un tā tālāk. Tātad, nu, tur ir, tātad, lai būtu cilvēkiem skaidrs, lai viņi izskata līgumus, un šeit ir šie pakalpojumi šīs konsultācijas. Un gal galā, ar tomēr, kā jau pašā sākumā minēja, tātad sociālās tīklas nevar būt kā pamats. Viņš nevar būt kā pamats. Tātad viņš ir tikai kā atsauce, kā papildus instruments, ar ko strādāt. Šajā gadījumā ir press release. Šīs press release mēs arī liekam, izglītojam, informējam, tad arī sociālos tīklošos sekotājus. Tālāk ir, teiksim, informācijas lobēšana dažādos portālos zem rakstiem, kas ir saistīti ar parunu ap šo tēmu, parunu ap šo sfēru, tad no šo informāciju izvietojam, sakam, ka lūk ir informācija. Un, principā, veidojam tādu kopēju buķeti, kur viens arī no tātad, šiem ziediem ir sociālais tīkls, kas veido kopumā šo informācijas pārklāšanas mehānismu, un kur arī viens no... Tātad, jo skaidrs, var minēt tādu arī vēl ļoti jūtīgu tēmu, ar ko strādāt, tas ir erots. Un, piemēram, kas ir specifiski erotam, tātad, nu, mums ir arī, tātad, pamatmērķis ir piesaistīt un, tātad, veicināt tātad, skaidrs biļešu noietu, apmeklēt šo festivālu, erotikas festivālu. Bet otrs ir, ka lai vai kā, lai vai cik interesants galerijas mēs veidojam, mums ir ļoti milzīgi skatījumi, tomēr piesakoties, tur nenotiek šī ķīmija. Tātad, piemēram, Uldi, vai tā darba vietā esot, vai tu pieteiksies sakot erotam, ja to visi kolēģi redz? Nu, visticamāk, ka nē, varbūt arī jā. Bet no vairums apskata to visu informāciju iegūst, tātad priekšstatu iegūšu informāciju, pat nepiesakojoties. Un tur ir ļoti tā ķīmija, ka nevienmēr ir nepieciešams, lai tev būtu 100 miljonu sekotāju, kā būtu interesantam, ka tev vienkārši apskata un iegūst šo informāciju vajadzīgo kaut kādā savādākā veidā šādā piemēram. Labi, bet atgriežamies pēdējās, varbūt tas pārdos, ka mums nevalstiskā mobilizācija varētu nebūt tik interesanti, jā? Bet šajā brīdī, es domāju, tās tipiskais piemērs ir par Latvijas šo kredītņēmēju apvienību. Cik jums ir sekotāji Facebookā? Tad ir jāapskatās. Nu, nē, nē. Es pielāgu. Tur ir 1200. Cik ir? Jā, strunetam Twitterā bija 1200. Jā, šeit būs ap 100 plus minus. Tad šeit, šajā gadījumā arī, redz kā ir, kad ir tā sfēra ļoti tāda slidena. Erots kredītņēmēja apvienība, tu nepieteiksies? Nē, noties vienam, ka šeit tas, ja tas man maksā 100, sakotē 100 lāti, es teiktu, ko daudz, tas maksā tā, ka jūs to darat bez maksas, es teiktu, forši, paldies, paldies.
Nu, ja simt sekotāju Facebookā, tas ir maz priekšu korporatīvu nu, tādu uzturēšanu. Jo tā ir viena, nu, mums jau tur vēl ir papildus paplašanā kampaņa, ko mēs veicam. Tagad tas ir viens tikai, nu, jo redz, kā tu jau nepieteiksies arī sekot. Un teiksim, piemēram, es teicu, piemēram, kā pilnīgi, piemēram, gaisa, piemēram, ādas problēmas Latvijā. Šaupos, ja tu pieteiksies sekot ādas problēmām, līdz ar to tev visiem taviem draugiem radiem parādīsies, ka tu seko šajā lapai ādas problēmas. Un savā veidā, nu, varbūt tu kaut kādā veidā radīsi stirotu, ka tev varētu būt kaut kāds problēmas, jā. Un arī šeit ir identiska situācija. Un tad vairāk šeit, ekspozīcijas skaits, jā. Un tad šeit gadījumā ir svarīgi informācijas ekspozīcijas skaits, apmeklējuši šīs lapas. Lūdzu, pasakās vienkārši mums priekš vienkāršiem mistīkiem. Kāpēc vispār man jātaisa Facebookā, ja es to izdarīju parastajā mājaslapā, nu, kam cekam savu WordPressā, bez Facebooka un vienkārši nolinkot savā Facebookā izmantot viņu kā linkošanā. Precizē jautājumu, kā vietu izēt lapu? Kāpēc vispār Facebookā jātaisa lapu par kaut ko nebūt, ja kaut kā mums esi savu lapu, tur arī veidoja to saturu, jo manuprāt, tiem, kas šobrīd mazie Latvijas uzņēmumi, kas veido savus saitus gan Facebookā, gan jā. Draugiem, gan Twitterā, gan pēc tam vēl pašu saitu, vēl pasaka, iekš šo saitu tā esi apakšai, nedzīgi. Vienkārši tik lielamā izplāšanās, ka nekur nav interesē. Te ir tā auditorija tieši... Es neesmu atzīst sev Facebookā neko. Vienkārši Facebooks ir manējies, man nav neviens korporatīvais Facebook. Tāpēc es tas uzskatu. Man vienkārši arī nolinkot lapas uz turienu. Ja lapas tāpatās, tie proti turpēc kādā. Pieliciņā tos gadžetus, kuri ļauj viņu tur šārot Facebookā, pieliekot klāt, tur Twitter samiet iekšā lapā un otrā. Kādi ir tā pilsa? Jā, lūdzu. Ja būtīgi es īstenoju šajā jautājumā, tad, ja tu izveido lapu, bet tad neliec viņu nekur sociālos tīklos. Ja tev ietevies pārdošanas lapu? Nē, es vienāju šobrīd par Facebook. Ok. Tik cilvēki, man pazīstam kantori, arī NVO, kas izveido profilus kā atsevišķus mājaslapus, gan draudiem, gan Facebookā, kur Facebooks kļūst par atsevišķu redaktorējumu mājaslapu. Un tad ir draugos redaktorējiem mājaslāps, un vēl īstā mājaslāps. Vēl tad ir Twitters, vēl tad ir newsletters, un kas vēl cits. Un man tad rīt liekas, vai tas ir daudz vajadzīgs. Vai tiešām cilvēki ienākot tajā Facebook lapā, viņi tur ir pilnībā jāapkalpo, tad būs pilnīgi viss. Ja principā galvenais mums ir panākt, lai būtu Facebooks, kurā, nu, tev ir Facebooks, tā cilvēka. Tad savukārt tu caur to Facebooku, ar tiem cilvēkiem novirīt publiku uz to. Galveno mājaslāpu, kur ir veidotos aptori. Tātad nu, šeit ir vienkārši tas variants, protams, ja tiek izvietot šī profila un viņi netiek uzstināti. Tiek ievietot bildi un ar to arī viss beidzās un tad tas nav vajadzīgs. Bet šeit ir tas stāsts par to, vai nu tu dodies pārdot savu pakalpojumu vai informēt par kādu lietu, vai tu dodies pie durvīm, klauvē pie durvīm visiem, vai tu vēl paralēli vēl zvani visiem, vai tu vēl paralēli visu. Tad šeit ir vienkārši vairāk kanālu. Tas divāk durvī. Te ir vairāk, nē, tas ir vienādi viens klikšus īstenībā. Tas ir viens klikšus nokļūstot uz tavu lapu, un tad tālāk jautājums, ko tu gribi, ko tu vēlies, lai tas dar. Es domāju, tam, kad jāpanāk to, lai no kuras lapas var būt iespēja šērot, atbildēt, ieteikt, no iepatikties, un tam es piekrītu. Jā. Nu, Delfi labs piemērs, tu no pie katra raksta tu var pielikt klāt gan draugiem, gan ielikt visus iespējamos akcentus. Nav problēma. Runa par to vienkārši vai paralēli Delfi ir vajadzīgs vēl lapa, kas viņus veido tās ziņas arī no RSS kārtībā un tam. Nu, es piemēram parādīšu tagad cik tēma. Jā, diemžēl, tad šajā gadījumā ir tā. Piemēram, šeit ir uzbūvēta draugiem LV lapa, kas ir erotama. Un šeit ir tad apgriedotas sadaļas, kuras var izveidot un mākslinieciski noformēt, lai jau viņiem veidotos kā savu veidu lapu. Jā. Un šeit ir jauna taisnēs links, kur, teiksim, pirta viņa. Tu no savas mājas lapas esi paņēmis atsevišķas pirtākās, ir izmantojamākās detaļas, kuras tiek programmā tā. Jā. Nu, ir loģika. Kuras tiek integrētas, un tad, principā, šie ir vairāki kanāli, ar kuriem tiek strādāts, teiksim... Labi, tev ir tāpēc strādāt, un tāpēc uzveicam pirmās profes. Tev ir statistika par to, cik cilvēki, nu, savu šo filtru iziet cauri, cik cilvēki pat taisno ieiet ar kaut kādiem enžiniem,
meklējām mīmi mīri, bet tā ir tā, ka taisno tur nopēr biļeti. Ja zinu, taisno nopēr biļeti no šeit. Jā, tad rezultāts bija pārsimts biļešu priekšējā. Klāt. Tad to šo kanālu. Mm-hmm. Taisno. Jā. Nē, nu, es esmu uzskatu to, ka varbūt arī bišķiņ iesaistoties diskusijā, palīdzot varbūt arī Oskaram ir lietas sakojušā, ka tas ir tikai laika jautājums par to, ka sociālajiem tīkliem, ja arī kāds vēl nav sociālos tīklus, tad faktiski viņi kļūst par neatņemamu sastāvdaļu. Un savukārt vienkārši šeit, ja mēs ja pašlaik sāka vienkārši par mājaslapu kā tādu un par sociālo tīklu, šajā brīdī, teiksim, Facebook mājaslapa, ja. Tad ja tu es ārzemēs, ja, un paskaties televīzijas reklāmas, ja, faktiski visur jau aiziet šajā gadījumā, viss jau nevis, teiksim, parastās mājaslapas www, bet aiziet jau www Facebooks attiecīgā lapa, tā kā līdz ar to tā ir tendence. Un zinām, Zuckerbergs to teica, ka gadiem mēs neizmantosim e-pastu, ka viņš tos vajadzīgs, tas uzmanīšu, ka nu jā, čatā, bet tieši tā, bet tas, ko es gribu pateikt, vienkārši... Es tam neticu, ka tu esi tādā. Nē, labi, es saprotu, ka tu netici, ne? Bet es esmu domāju, ka tieši no teorētiskā viedokļa, no teorētiskā viedokļa ir tas, ka ja mēs runājam par sociālajiem tīkliem, tad, principā, tikko kā tu dabūli sev 25, laikam, sekotājus jau Facebookā, automātiski tā mājas labi tiek indeksēta Google, jā. Ja? Un tas jau savukārt tā nozīmē, ka principā viņi jau faktiski dzīvo savu neatkarīgu dzīvi, bet pats galvenais īstenībā tomēr ir šis tas sekotājs uzskat, jo tad faktiski viņiem var komunicēt katru dienu vispār. Un to, ja teiksim, viņiem ir redusies interesi par tevi, un tad to šo, tu šajā gadījumā šo te ziņoju viņiem var, teiksim, jau uzrunāt tieši, tad tas ir vajadzīgs. Nevis tad, runājot, jā, tad, nevis tad, kad viņi vienāks prātā pamēr tavu mājaslapu. Nu. Jo, principā, papildinot, teiksim, šo te Facebook un tā tālāk, būtu lapās, kad mēs piesakojamies jau uzņēmumiem, tur Delfi, tur tam, tad līdz ko viņi informē šeit un kādu informāciju, mēs jau viņu redzam. Un mēs jau redzam pulkstens 11. Vakarā, kad tu mājaslaps nešķirstīsi, teiksim, esot atpūst kreslā vai tikpat kā jau gultā. Tu apskaties, kas Facebookā jauns, tu redzi, aha, tu teiksim, tu Eko Katerinis atkal kaut ko varbūt jaunu, kaut ko interesanti. Nu tā informācija, principā, tiek pilināta visu laiku ar dažādiem kanāliem. Un šie sociālai tīkli noķer no rīta un vakaros. Jo es tagad saprotu, nē, bet tā viena lieta, ka tas jautājas par profilu. Nu, ja Andori, kurš apdeito kaut ko reizi divos nedēļās, tas nav aktuāli. Kantoriem, kurš tiešām katru dienu veic kaut kādu akciju un izvērtot pēc pusstundas tiekamies tur un darām to. Un mums ir jauns pasākums un jauns viedoklis par to jaunu pasākumu. Mm-hmm. Tad gan ir tā, ka es diez vai skatīšos NBO mājaslapu, bet savukārt, ja es būšu kādā redzēt dabūjis un kāds man būs ieteicis, ja netīkojas Twitterī, Facebookā, tad es par redzēšu arī 23. 25. Nu, jā, tieši tā. To imantājas lasījuši vienos naktī, kad no mēdīja to nezinu. Jā, Twitterī vai Facebookā, jā. Tikai tas ir tas šok, kad saucamais informācijas. Bet ja tas tikai kaut kā es piekšu es rezumētu, bet es esmu jātēm uzdarēs, tad, ka, bet es tāpēc pārjātā, ka tad, kad, ja man ir ierobežots radošais resurs, tad gan es teiktu tekstu, ka izmantojam vienu foršu mājaslapu un savukārt viņu mēģinām Facebookā un Twitterī retvītot. Nu, jeb šērot, faktiski, līdzīgā draugus. Savukārt, ja mums ir lielāks resursus, tad var, bet vienkārši ir tā, nu, lai nav tā, ka tā mājaslapa ir tā, ka mēs viņu cilvēciskais resursus tiek izplānot uz visiem tiem iespējām resursu, mums ir 5 slikts mājaslapas, es kā tā draugos Twitterī, ne, bet Facebookā un un kaut kur vēl citur, kaut kādos flikeros un citur, kur bildi, bemērpēc, ka tas ir slikti, visas trīs ir sliktas, tomēr ir viena kvalitīva un aktīvs Twitter fonds, bemērpēc, ir Facebook fonds, kur tu to vienkārši saliec, nevis, kad ir mums trīs dažādi portāli. Mm. Tā ir problēma, ko es esmu Latvijā īstumā. Jā, šeit ir tas, jā, teiksim, jā, uzņēmums, organizācija vai kāds pasākums projekts, tad šie koordinātori saprot, ka viņi nespēja veltīt tam laiku,
tik daudz strādāt ar šiem sociālajiem tīkliem katru dienu, tad patiešām labāk izveidot vienu profilu, tu tikai Facebook. Viņi saprot, ka viņiem interesē vairāk ar Latviju, Eiropas kāds sadarbības partneri un tā tālāk. Tad strādāt tikai ar vienu vai nestrādāt ne ar vienu, ja viņš ir tas profils stāv tukšs vai neaktīvs un tā tālāk. Principā jābūt visu laiku informācijas rotēšanai. Tad jābūt interesantam, jāizglīto, un tad tu vari kaut ko mēģināt pārdot, līdz ko tev ir auditorija, uz ko to balstīt. Un pārdošana arī, kā jau minēju, tā nevar būt pamata pārdošana. Tā būtu akcija, teiksim, akcija veikalā vai... Mums šodien ir plašums, ka es aiziet visiem sociālos izlaikam, četros tiekamies par jau, nu kā piemērs. Jā, bet varbūt vēlreiz pašlaik varbūt detalizētāk, nu pat iesākt tad stāstīt par to, kāds ir šis te, varbūt, uzvedības kodeks šajā brīdī nevalstiskajām organizācijām sociālos tīklus, tad varbūt vēlreiz detalizētāk izstāstīsim, kas būtu jādara nevalstiskajām organizācijām, jo viņi tiešām grib katru dienu, teiksim, būt aktīvi sociālajos tīklus, kāds izpaustos, teiksim, tavā uzskatā. Tātad noteikti katru dienu, tad pat nav būtiski, vai ir atvērti 2, 3 vai 4 sociālā tīkli, neatkarīgi no tā ir jāsagatavo informācijas devas. Tātad tas būtu 2 līdz 3 dienā, nu, tas būtu tas vidējais, tur mums jāskatās, ja nav ko teikt, labāk neteikt neko, nekā teikt kaut ko galīgi tur aplam un tā tālāk. Un tātad šie tvīti balstās, šīs informācijas devas balstās uz trim stūrakmeņiem, kas tad būtu izklaidēt. Šādā veidā mēs varam pulcināt sekotājus, ļoti interesanti, mēs izklaidējam, radām emocijas. Tālāk ir informēt izglītot. Otrs virziens. Jā, informēt izglītot. Nu šeit ļoti plaši. Gan tajā pašā Eurotā, teiksim, par zābakiem tur, nu, jebkurā smērā mēs varam izglītot cilvēku, sagatavot kaut kādu postē. Kaut kādu plakātu, kaut ko tādu, kas viņiem liekas noderīgi un atkal tādā veidā pulcināt sekotājs. Un trešais jau informēt par aktualitātēm, kas tieši skar nevalstisku organizāciju vai sanāksme, mītings, akcija, kaut kas tāds. Tātad šis trešais virziens ir tātad mūsu interesējuša informācija, kas jau tālāk tiek nodots ar sociālu tīklu. Labi, un tagad varbūt arī es gribētu, teiksim, šajā brīdī tavs ieteikums, nu, nevienās varbūt pat vītēm uz becerišu sarunu, bet tieši vairāk, teiksim, pat citiem tīkliem, kādā veidā, teiksim, tu iesaidi nevalstiskā organizācija palielināt savu sekotāju skaitu. Kāds ir šajā gadījumā, teiksim, šis mehānisms savukārt, nu, tavu vietu? Varbūt arī kādu konkrētu... Nevalstiskā organizācija. Nevalstiskā organizācija nodarbojās pa invalīdiem mums bija. Pieņems nevalstiskā organizācija, kas nodarbojās ar dzīvniekiem ar pārāk vieglu. Kas šajā gadījumā cīnās par sieviešu tiesību aizstāvību. Jā, tātad šeit ir ļoti svarīgi un ļoti būtiski meklēt informāciju apkopot. Un tātad, ko mēs jau par sieviešu aizsardzību, par vienlaicību, aizstāvību, jā. Teiksim, par šīm visām lietām, pirmkārt jau meklēt informāciju un parādīt, kas notiek pasaulē. Tātad sameklēt šos faktus, rakstus, intervijas, kaut kādas atsaules, ko mēs varam jau publicēt, kādas izskatās pasaules kontekstā. Mēs runājam par to tieši šeit Latvijā, tad parādīt, kas jau ir pasaulē. Otrs ir tātad aktualizēt problēmas, teiksim, sociālās problēmas, kas arī izglītot, es kā piemēru minējuši, teiksim, tiek izveidot ļoti vienkārši posteri, ļoti vienkārši plakāti, kas ceļo Facebookā par to, kā izvairīties, teiksim, no dažādām tur laikmēm un tā tālāk, kas mums ir jāzina sabiedrībai, kaut ko, nu, teiksim, kaut ko mēs redzam uz ielas un mēs neizprotam, teiksim, tur asmas vai kaut ko tādu, kas ļoti vienkāršā veidā aktualizē problēmu un pasniegt, ko darīt mums tādās situācijās. Teiksim, par sieviešu tad nevienlīdzību vai tad šo te, mēs varētu meklēt arī, kas mums notiek šeit Latvijā, tādā veidā sociālās tīklos aktualizēt to problēmu. Tātad parādīja to, ka mums šāda problēma ir, varbūt visiem liekas, ka viss ir kārtībā.
parādīt ar kaut kādiem faktiem, kaut kādu informāciju, ka mums tomēr ir šī problēma, ka mēs par to iestājāmies un mēs par to cīnāmies. Un tādā veidā to aktualizēt tieši sociālos tīklus, kur tad ir cilvēki, kur tad skatās. Un kā mēs dabūsim apakaļ, kā mēs dabūsim sekotājus? Šī arī ir tātad, principā, saucamais plānais lads, kur jāskatās, lai nav tātad plānais lads tādā ziņā, ka ja mēs dodam tikai faktus vai to, kas tikai notiek pasaulē, tātad nevienam, kas nebūs interesanti, mums jāpirst interesantiem. Mums ir jāmeklē šī gan nopietna tēma, tātad pirmkārt meklēt partnerus, partneru organizācijas, kas arī ir sociālās tīklas, kas jau būtu pirmie sekotāji, kas būtu pirmie iespējamie sadarbības partneri, atbalsts partneri un tā tālāk. Principā cilvēks no blakus sfērām, kas ir saistīti kaut kādā tiešā vai netiešā veidā ar šo, šo konkrēto case, ar šo konkrēto lietu. Un tādā veidā pulcināt cilvēks, aktualizēt problēmu ar sociālām tīkām. Bet ne, es saprotu, tā ir problēma, vai viena cita lieta, kas to priekš viņu nepiekrīt, tādā ziņā... Mēs pagājuši nāca bez ecināka īstenībā, bez primitīvā sākuma spams ir slikti. Jā. Nē, tas jo, ir... Jo, es saprotu, viena lieta tāda vienkārši, kad reāli, teiksim, tas, ko tu saki, tas nav interesanti. Tas nav interesanti tādā ziņā, priekš, ja pusi, teiksim, nevalstiskās organizācijas, ja es, teiksim, pašlāk šupoties ar pārējām nevalstiskām organizācijām, ja? Tas ir tāds vietējais, tas ir tāds vietējais. Pārējais, tas arī gribēja labais teikt, no uzdevuma pagājušais. Kāds ir? Uzdevums ir, nu, viens no ieteikumiem ir pārkāpt kalnu. Jā. Un apzināties savu vietu lielajā klāsteru pulciņā un sameklēt to, pie kā šobrīd ir iekrīti. Nu, labā nozīmē nervā, citā nozīmē, nē, citā nozīmē iekrīt nervā, labā nozīmē pievienojies viņam klāt un vienkārši tur, kur ir šobrīd traume. Nu, šobrīd viņas ir Nila Mušakova, ir 20,000 sekotāju Twitteri. Un viena nieka kaut kādu tur lietu, ko viņš palaiž, nu, tur stundas laikā viņš būtu 1000 klikšķus. Nu, piemērtais. Tad, to, ja viņš tur ir un ja viņš ir Rīgas mērs un ja viņam seko, ja tur ir ierosinājis par Rīgu, tad nevis pie sevis domā, es neiešu pie Nila, neiešu ar Ušakovu, ko otrādi. Es gribu panākt Rīgā ar vairāk donori, es vēršos pie Nila, ar sāku viņu sarakstu sociālā tīklā, iekļaujos viņu traumē, dabūju viņu kaut kādas punktiņas atstīrums un izmantoju to lūsu, kurā saprotas. Un jā, kā liekas, bet kā, bet tad es arī viņam kaut ko, tu viņam var iedot? Ar saviem 100 sekotēm, ko tu vispār viņam var iedot? Tu vēl vienīgais uzdīt, ka netīšām viens dienas laikā nodabūlot savus 100-200. Viņam tu iedos labā gadījumā pusotru, un viņiem pie 20-20 tās pusotras nekādu neiedīt, man neinteresē. Nu, tad izvēlēs, atrodi šoksējies, kur šurpēd atrodās. Un vienkārši uzkāp uz viņas smaliņas, vai ne māja rokām, ja tur mētējies ar akmiņiem, ja vienkārši tur liec plakātes šoseis malā, bet es uz šoseis, nevis tēlo, ka tu esi pats vilcējuši. Un ko gan es rītdien, bez, nu, kā gan es atdošu rītdien tā. Nu jā, tas katrā ziņā ir diezgan svarīgi pašlaik, jo faktiski jau... Bet labies arī darīt. Labies arī, nu, man ir savi 5 sekotāji manā Twitter komentāri, un es viņu, ja viņu turēšu. Jā, tu komentu tāds. Jā, un tātad otrs ir strādāt ar viedokļu līderiem, jāskatīties, meklēt. Nu, šeit, kas ir blakus lauciņos, kas varētu atbalstīt, kas varētu veidot šo straumu, jā, kā jau tu minēji, tikai, nu, tur ir dažādi veidi, protams, tas ir atkarīgs un kas tā ir par tēmu, šajā gadījumā šī tēma arī gan, teiksim, nopietna, un lai viņi tad pasniegtu, un lai būtu aktuāli, tad viņi ir jāaktualizē. Skaidrs. Mums laikam jautājums, ja arī laik ir. Mums jautājums, sakiet aptuver, cik aptuver unā. Sakiet, cik aptuver varētu maksāt vienu vidēt lielu sociālu kampaņu. Pastāstiet arī no Kārlis galvenās izmaksas un pamūt noteikti tajās jābūt un paminēt darbojas NV sektora, tad es sociālu kampaņu būtu par NV aktivitāti. Tad runājot par kampaņām, tad apkalpojot tikai sociālos tīklus, kas ir aptuveni, tad dienā tiek veltīta informācijas meklēšana no 2 līdz 4 stundām, tad plus mīnus atkarīgs no tēmas, uzstādījuma tā tālāk. Kampaņa uz mēnesi, teiksim, vēl apkalpojot 2-3 šo sociālos tīklus, svārstās no 100 līdz 250 latiem plus mīnus. Skaidrs, un kas ietver šajā, 135 latus, kas ietver šajā brīdī
informācijas meklēšana, informācijas sagatavošana, tātad informācijas publicēšana, kampaņas plāni izstrāde, teiksim, un realizācija. Bet kā jau gribu minēt un uzsvērt, tad sociālajā tīklī ir tikai viena no puķēm šajā lielajā buķetē. Tātad, lai virzītu informācijas priekš, tātad vēl ir noteikti tas pašas preses relīzes, teiksim, arī par aktuālām tēmām, kas NVO varētu interesēt un to visu virzīt aktualizēt. Tālāk ir jau tātad šī te tiešsaiste un sarakste komentārs sadaļās par aktuālām tēmām, par zem tiem rakstiem, kas ir parunāts. Jā, tu esi pamoji par tiem. Es informējam būtu labāks atbūstošanas vārds, jā, bet, nu, ja to saliek tādās pamkastē, tad tā ir jā. Jā, skaidrs, tas nozīmē to, ka, ok, komentāri, izteikšana un vispārējais. Komentāri, izglītošana, arī tajā pašā brīdī ķeram cilvēks, kur ir tā, tas tirgus, ko man darīt, kur man iet, vai kāds var palīdzēt. Un tad, lūk, šajā brīdī mēs varam ieteikt jau konkrēti. Jā, un tad vienkārši šajā brīdī, kā notiek, teiksim, rezultātu izmērīšana šādai sociālajā kampaņā, jā. Kā jūs, teiksim, atskaidraties saviem klientiem, jo es vienkārši domāju, tīri pragmātiski kristēcijā, kad pieļaut, teiksim, to domu, kā te drīz būs atkal vaļā nākošais Norvēģijas finanšu instruments, un varbūt arī nevalstiskās organizācijas, kurā varbūt arī nav kaut kapacitāte, jā. Viņi sakot, gribētu projektā paredzēt kaut kādas sociālās kampaņas. Ja? Bet, protams, tas, kas ir ļoti svarīgi šādu veidu projektos, ir atskaitīties par rezultātiem. Ja? Līdz ar to faktiski to projektā jāparedz rezultāti. Ja? Līdz ar to faktiski sākam pat no otrā galva vienkārši, kādi varētu būt, pieņemsim, rezultāti ja? Šādai sociālajai kampaņai, kā jūs viņus varētu aprakstīt, ja pieņemsim, jums vajadzētu šajā brīdī, nu, nezinu, tur, vai kaut kā sieviešu jautājumiem gribētu, teiksim, kādā veidā būt aktīvi sociālajos tīklos? Viens ir jātad šie sekotāji, bet tas ir kā kurai jomai. Otrs ir šīs te lapas skatījumi, piemēram, tagad draugiem vēl vairāk ieslēgt Google analītiku, ko viņi paši nodrošina kā servis, kur tad tu var tieši skatīties, ko un kā viņi lasa un tā tālāk, jo redz, kā, piemēram, tajos draugiem un Facebook lapās, tie ir no maz Twitter, viņi mazliet plašāk, tur mēs varam pārpublicēt gan preses relīzes, gan atkal nu, plašāk informācijas strādāt ar to. Un tālāk ar Google Analytics skatīties arī, kā no šiem profiliem tiek novirzīta tātad straume uz nepieciešamā mājas lapu vai nepieciešamā informācijas tātad, nu, risinājumus. Kas mums ir jātāk? Ja mums jānovirz interesanti uz mājaslapu, tad mēs mērām, ar kā šiem instrumentiem konkrēti mēs panākam šo te mērķi. Es domāju, ka vienīgi, ka būtu droši jāpiesaka, ka jānotlēr vairāk, kas darbs. Vispirmkārt, tam vispār būtu jāuzstājas audits, kam būtu jābūt kodam atsevišķam pakalpojumam, un vismaz man tā liekas, kurā vispār saprast, ko mums vajag izdarīt priekš tās organizācijas. Stratēģija būtu. Nu, sapratu, stratēģija. Jā. Divi ir, ka man liekas, otrs pakalpojums, kurš var būt nodalīts, ko es domāju, klientam būtu jāsaprot, ir, ka nodalīt ir jāizveido, jo, nu, protams, ka es viņas vienomēju sevi, ja pie mēs atnāku cienos cilvēks un teikt, pēc, ka 250 latiem uzpasē nav stīgums, un kur te viņi ar manu jau nav. Un tā vēl, jo tos labi draugos ir jāuzstājas līdzīgā internetā, līdzīgā Twitterī un citur. Punkts 2, un tad tikai pēc tam ir punkts 3, ir kaut kāda saturiskā uzturēšana, jo tas tiešām, man liekas, prasa drusku tāda mehāniska darba, kur var darīt arī sekretāri, viņai tas ir, nu, jo viņi to var darīt. Ja viņi spēj to darīt. Viņi zina kantors, kuros komerces kantors, un ne tikai, kuros vienkārši iedrota Twitter un Facebook paraugu tādiem trījiem cilvēkiem, un viņi kopā viens par otru to dara, viens retvīto relīzes, viens retvīto citu pārtikas ziņas, vēl viens taisa bildes un saliek iekļu, piemēram, tas nav slikti. Protams, tur varbūt nav nekāds baigais saturs, tad redakcionāls. Bet nospus savus tūkstotiņu uztur, un, nu, un ar to īstenībā noznāk priekš Latvijas mēroga noznāk slikti. Jā. Bet stāsts par ko, ka tas prasa mehānisku laiku, un nu, tā stunda dienā kā minimums, tad taču jāvēl. Tas jādās vienmēr ir par to, vai tā stunda dienā ir tava,
Bet viņi var dot pa 10 latiem atdot viņam puišiem, un puiši vienkārši manā vietā sekotam līdzi. Ja mana stunda personiski maksā manam NBO, kurā es viens cilvēks manā laika, man maksā dārgāk, tad es vienkārši labāk izdarītu to ar viņiem. Ja varīgi vienkārši man fizikā no laika, negribu un galvā esmu bija. Bet tas ir trīs lietas, kas būtu jāanalīst. Kas, kurš arī jāsaka? Jā. Bet, ja kurā gadījumā vēl ceturtā pozīcija ir tā, ka no pieredzes, no tiem kantoriem, kurus it kā, no tāda pieredzes, kā jau apkalpoju, tad es izmantoju arī, tad viņi izmantoju šos te apkalpojumus. Tur vienalga ir tā, ka kaut kāda eklektiskā ideja no tiem kantoriem tādiem, kā arī pīrāja parādās, bet prasības, kas ir jāuztur tādas nepieciešamības, ko mums vajag, tas vienalga jāta pašai, jo viņi nav burvi. Viņi manā vietā neizdomās, ka es ar sociālajiem tīkliem varu palikt uz 1, 2, 3 un atrast viņus par klientus. Viņi nepārdod to pasāvi, viņi ir nodrošina pirmsko palīdzību un kādašos veicināšanu. Jā, bet es varbūt to gribēju, teiksim, bišķiņ jau saprast vienu lietu, kad atkal tieši no Oskara viedokļa divas lietas ir faktiski. Mēs esam runājuši, teiksim, par kampaņām un par rītdienas aktivitāti. Tas to varbūt vienkārši šajā gadījumā varbūt nodeva un nodefinē, teiksim, kā tu redzi, teiksim, ikdienas aktivitātes un kā tu redzi, teiksim, kampaņas. Ikdienas aktivitātes sociālās tīklos tagad ir, teiksim, ikdienas aktivitātes mēs varam jebkurš veikt. To mēs arī veicam, jo mēs esam Facebookā, draugos vai Twitterī, tad, principā, mēs, līdz ko mums ir kaut kas, ko teikt, kaut kas interesants vai mūsu prāt, mums liekas, ka tas ir interesants un varētu patikt mūsu auditorijai, kas mums seko vai draugiem, tad principā, mēs to arī postējam un liek izvietam šī informācija. Savukārt kampaņa jau tālāk, kur ir sastāvīta, kas nesastāv vienu no sociālajiem tīkliem, kur, teiksim, ir, kā piemērs, minējuši atkal, kas mums ir uzkarstākais, gastronomijas festivāls, kur mums ir arī, teiksim, no katra restorāna dalība uzņēmuma, dāvanu kartes, kuras mēs izspēlējam, kuras mēs saliekam laiku un dāvanu grafikā. Tālāk ir paralēli, tātad šiem tie konkursiem mēs izvietojam, savācam arī izklēdējošo, tātad jau apzināti plānojot tātad šo izglītojošo informāciju. Tur dažādi interesanti bildes, tur dažādi interesanti klipi un tā tālāk. Un treškārt, jā, tātad šie fakti vēl, kas ir arī relīzes, papildus informāciju un tā tālāk. Un tāda maza kampaņa jau veidojas tad, kad jau tu šo plānu sastādi vismaz mēnesi uz priekšu, vismaz divas nedēļas. Kad tu jau sabalansē, tu saproti, ka tev tad būs izglītojošais, tad ir tas konkurss, tad mēs laižam to, tad mēs uztaisām flashmobu, tad mēs tiekamies tur, kad tas jau viss tiek ielikts laikā un telpā, un tad jau tā ir principā maza kampaņa, tas vairs nav tāds ikdienas tāds emociju uzplūts, ka tagad liekam. Tad, principā, kampaņa ir tajā brīdī, kad jau mēs veicam plānošanu, saplānojam šo informācijas devas, kuras mēs realizēsim jau, protams, tur notiek laikam iet maiņa, kaut kas ir aktuālāks, stils un tā tālāk, paredzot arī šo te atkāpu no plāna. Kādas citās saturiskās proporcijas? Stavuškāns mums pagājušreiz teica, ka mēs tagad citēju visus mūsu vietas. Rolands Laicis teica, ka būtu plus mīnus 4-5 tvīti dienā, šo sauc tos laikus, tur. Rīts, pusdienas laiks, aiziešana no darba, 9-11 un tā no viens puses. Pāvēls teica, ka ir tā proporcija 6-20-20, 6, un tev jābūt ir stingri par tēmu, lai cilvēki saprast, ko tu vispār raksti, un tas nav traulāk, kurš katru dienu kaut ko tur citu, un tā ir tā pamatēma. Tad ir 20, kurus viņš ir tā, kā viņš ir tā smiešana, un ir tiem, ka tur ir it kā par tēmu, viņas ņemot NBO par dzīvniekiem, bet es kā paņem arī, ka tur izrādās, ka Jāntam arī ir sums, kas ir kā negluži par to, tad ir 20, kas varbūt arī par to, ka šodien baigi pašais tukšais laiciņš, un tā saulīte pēdējā diena pirms augstā laika būs tam ir. Ap 20 par neko vispār, ja? Nu, ka 20 varbūt arī tā, ka tas identificē tev, ka tu neesi sausiņš idiots, un ka tu esi normāli cilvēks, un ka tev arī patīk mūzika, un kaut kas tāds, bet tikai 20. Bet tas ir, tā jau nav, tur jau nav rakstīti likumi. Jā, tas kā prīcīgi uzvaldoties. Mums tie 100% ir vēl trijās daļās. Principā tā izklēdēšana, informēšana un tātad
šī te pārdošana, to tā varētu teikt. Bet, kā jau minēja citādi, tad šajā gadījumā ir svarīgi, lai viss šīs virziens būtu viens. Ja tā ir, nezinu, zābaka ražošana, tie joki, nu, protams, viss bildes un viss joks un viss video darbās par zābakiem. Bet tas virziens ir viens, tā tad vērs uz to sfēru, un tur ir aiziet tas lielākais laiks, laika patēriņš tieši atrast atbilstoši arī tātad šo izglītojušo faktoru, šo pārdošanu, šos joks tajā virzienā. Nu, ja nav zābaka, tad ir lietas, nu, kaut kāda laks, nu, teiksim, tas virziens ir viens. Kad nav mums, teiksim, joki par blondīnēm, bet mēs īstenībā pārstāvam, es nezinu, tur politiku ar kodis. Nu tā, kā tas virziens ir viens, tad tas kurs ir viens, bet šis sastāvdienas tiek sadalīts trijās daļās. Un par tvītiem, tātad šie te 2-4, tas ir optimu, tātad tā ir vidējais viena tvīts, bet līdz ko mums sākās kampaņas akcijas vai sarunas vai, teiksim, arī tur atbildēšanas komentāri un tā tālāk, ka tas aizvien 10-15. Piemēram, tagad uz doto brīdi mums, kā reizi gastronomijas festivāls noslēdās svētdien, tad uz doto brīdi mums dienā tiek palaisti līdz 5 konkursiem. Mums ļoti intensīva programma, mēs esam pašā zenītā, un mums tur ir tvīti un atsaucas un uzrunātāju publicēšanas līdz pa 20 tvītiem. Bet, nu, tas ir tas zenīts, bet vidē dienā 2-4. Skaidrs. Tu jāpēc? Tad es vienkārši gribēju vēl viši tieši no tava viedokļa varbūt paraksturot darbošanos draugos un Facebook. Jā, kur tu redzi, teiksim, atšķirību, kur tu redzi šajā brīdī kopējās lietas un kas būtu jāņem vērā tavu prāt, teiksim, pat vītēm esam tiešām izrunājuši, bet kāda specifika būtu jāņem vērā, teiksim, darbojoties draugos un darbojoties Facebookā? Un kur ir atšķirība, kas ir kopējas? Es domāju, kopējas diezgan daudz, bet kas ir atšķirības? Tātad, nu, kopīgi, jā, tiešām ir tur daudz, bet tātad vispār tā globālā lieta ir tā, ka mēs lēnām ir auditorija, kas lieto un lieto uz draugiem, un tas notiek paralēli, bet tik un tā lēnām šī aktivitāte pārēt uz Facebook. Tur ir plašāks un ērtāks šis rīku piedāvājums kā tāds. Savukārt, atsevišķās sadaļas, varbūt, ko es vēlos uzsvērt, kas ir tieši draugiem, tātad tur var izveidot šo konstruktoru un piedāvāt jau šo šausmos linku shortcuts, kad mēs ātri nokļūstam, teiksim, pēc bija spiedus vai šeit. Principā, tātad viņa ir autonomāka, viņa apspēlēt var, un pagaidām viņa ir pateicīgāka arī dizaina pārmaiņām, ko mēs varam veidot tieši draugiem LV šajā saucamajā uzņēmuma lapā, ko mēs projektu lapā, ko mēs varam izveidot. Bet tomēr tā aktivitāte ir jūtama, kad mēs pārējām lēnām mūsu Facebook, tas tā globāli, un aizvien vairāk arī visi pārējie sāk klausīties, un Facebooks paliek pilnāks, teiksim, informācijas ziņā kā tādā. Nu, ja mēs to draugus tomēr attiecinām uz Latvijas, Latviju, tad uz Facebook līdz ar to automātiski mēs strādājam, ja mums ir kaut kas jau obligāti. Mums ir jāsadzīt, teiksim, auditoriju vai jāskatās partneri, sadarbības partneri, iespējamie klienti vai kas ir ārzonā. Jā, vēlreiz. Tātad, ja mēs esam NVO, kas specializējās uz starptautiskiem projektiem, tad principā loģiskā, ka mēs esam Facebookā. Ja mēs esam NVO, kas specializējās Latvijas dzīvnieku un jebkura cita iespējamā projektā, kas ir Latvijā uz vietas, asinis, invalīdi, vēži, slimības un dejekās ir biedzīvotāju biedrības, tā, principā, tad tomēr draugiem. Pirmkārt, tāpēc, ka draugiem ir vairāk nekā Facebookā un citu to reižu, joprojām, līdz ar to vienkārši pieejamību ziņā, ja man jāielogojās, ir nav jāielogojās, tad vienkārši tas ir viens stāsts, un arī izēju uz tie cilvēkiem otrs stāsts. Es piņas, tas, ko es esmu izdarījis, es jau zinu, esmu stāstījis, ka es esmu uztaisījis draugiem, draugos ir viss, kas ir latviski, un tikai latviski, un tas princips pēc neraks nevienu vārdu latviski Facebook. Es kaut kas grib izlasīt, tie pat saprot. Tā problēma ir tā, ka
man Facebooks ir uzdomāts, tad uzrunāt visus savus ukraiņus, krievus, armēņus, baltievus, arī ei, nu, tas, ko es arī gribēju saprast, šajā brīdī uzdot šo jautājumu Oskaram, jo manā konkrētā gadījumā es draugos ieeju iekšā reizi divās nedēļās. Es to faktiski, es kaut ko arī pateicu vispār, jā, tad es diemžēl to neesmu. Vai savukārt Facebookā es ieeju katru dienu iekšā. Līdz ar to tas jautājums ir tāds, vai es esmu tipisks produkts, ja, kurš šajā gadījumā vairs nelieto draugiem LV. Tas, ko stāstīja Laitis, kur tu esi izdarīt vienkāršāk, sinkronizēt tos kontus, tā kā tu esi izdarījis es un vēl lielākā tad iedzīvotāji. Jā. Ka tas viss, kas ir latviešu valodā, tie parādās gan tur, gan tur, nu piemēram pēc. Bet tā problēma no otras puses tad jāvēst par to masu. Mēs ar tevi, un to šim Oskaru vienkārši ieejam Facebookā, tas, ka mums iPhones nu, izmet ārā paziņojumu. Un tā savukārt tā programma, kas ir draugiem LV aplikācija, nav tik advancēta un neizmetējā paziņojumus tik efektīvi, kā viņš izmeta Facebook, piemēram. Bet no otras puses, kas noteikās, ka to cilvēku daudzums, kuri ikdienā sēž draugos stundām un pat gadiem un nedēļām, viņi ir daudz vairāk. Jo tā ir meitenē, kas tur iesēžās ar 35 gadiem un interesējās, kā ir tagad draudzenēm, un kurš no viņām ir šķīries, nešķīries, kas viņi notiekās, mēs vien par, nevis par aktīvu iedzīvotāju, maz, bet par tādu nu, pamatmāsu. Viņa vien nesēž Facebookā. Viņa neinteresē Facebookā pasākums. Jā, nu, reikam mums arī ir kolēģis. Viņas sēž draugus, un viņas tur interesējās par to, kā kur ir bērni, kāds ir galerijas, kas Facebookā neparādās tik efektīvi. Par to sinkronizēšanu, jā, tad tas ir labs veids, jā, bet tomēr vēl labāk ir, ja mēs to informāciju mazliet varīgiem. Ja mēs šo informāciju, jo tā auditorija, tomēr, kas lieto sociālos tīklus, pa lielam tāpat kā Ulus, viņš ir gan Facebookā, gan draugos, redz, kā draugos viņš iet mazāk un tā tālāk. Bet tajā brīdī, kad auditorija redz, kad ieiet Twitterī, Facebookā un draugos kaut kādā brīdī tiek noķert ideja, ka ot, vārts, bet tā ir tā pati informācija, zūd kaut kādā veidā, tā interese zūd mazs, tas reitings, tiek iegūts mazs mīnusiņš, gribot vai negribot. Tāpēc, teiksim, mēs šo sinkronizāciju cenšamies neizmantot, mēs ar informāciju mazliet varējam. Ja ir labs jūks, tad mēs viņu palaižam pirmdien Facebookā trešdien draugos vai otrā. Ne, mēs vienīgi, man ir viena problēma. Man es ļoti ciniski izteikšos. Man neīpaši patīk visi tie cilvēki, kas šobrīd draugos tur profilē, kā viņu vadītāji. Viņi ir tādi nu, uber iedomīgi, man pēc izskata un augstprātīgi, pēc izpratīgi, dabas un tamlīdzīgi. Bet, nu, viņi nav, nu, es negribu viņus pie tā vainot, bet tas, ka es gribu pārkāpt sev pāri un nesaties to, ka viņi ir kādi, uzturēt sevi vajadzības draugiem, tas gan tā, ja tu uzskatu, ka neizvēl tādu kopēju sociālu misiju, bet draugiem ir nacionālā bagātības jāmata. Un es vienkārši šešam neizprotu, tāpēc Latvijas Nacionālajai valdībai, ministrijām, valsts iestādēm nav profili draugos, kāpēc viņas neļauj darbiniekiem draugos sēdēt. Tas, ko ir teicis arī Laks un citi, ka Latvijā ir bagātība, ka 70% iedzīvotāju sociālā tīklā. Tāda bagātība vēl man ir vienai pasaules valstī. Arī Facebookā vēl ir projām nav 70% pat kalifornieši, no kuriem nāk pēc. Nu, piemēram. Mums ir 70% iedzīvotāju Latvijas, nu, latvieši ir vienā sociālā tīklā. Tur viņus ir uzrunāt, darboties un nebeidzīt. Protams, ka mēs tā runājam tālā perspektīvā, ja nebūs tāds visatvērošu kampaņa, kas ir mūsu bagātība, mūsu resursi, viņi, protams, ir laika izēt. Jo cilvēku skaits, kuri ir aizmukuši no draugiem, ir liels, jo viņi tā padās, kā viņi no Latvijas, un man riebējās visi tie latvieši, ne tikai tāpēc, ka man riebējās mazā āla, man riebējās viss tas fons, kurā mēs dzīvojam. Uzmešanas, aprunāšanas, viņš pārējais. Es aizēju uz Facebooku cerībā, ka nu, tur tie komentāri būs savādāk. Nu, viņi tādi paši beigās, un tie paši latvieši tur pat tās aplūk. Bet ir cilvēku maskas, un tur ies mūkrojām. Ir cilvēku maskas lepojas, ka viņi draugos no profils, un viņi tikai Facebooks. Bet ir kurā gadījumā vairāk ir to cilvēku, kuriem ir draugos profils un Facebookā. Ir 70%, un cik ir 20% Facebookā? Nu, viņi pirms tam ir divi, nu labi, 25, nu, bet tas vienalga ir tā, ir nu, trešdaļa, Facebooks ir trešdaļa par draugiem. Kā viņi saglabā? Nu, es uzskatu, ka tā būtu jābūt tādai nacionālai, līdzīgi kā inbox, kā saglabā, tā jābūt nacionāla līmeņa programmā, kā noturēt šo te, it kā nenoturēt. Es esmu
laikam jau tuvojamies, teiksim, šajā gadījumā. Līdz ar to, ja man, man uzdod jautājumu, kā būtu jādara, es teicu, ka patrielis būtu jādara. Patrielis būtu jādara to, kur uzturam draugos to lenti un palīdz ar draugiem attīstīties. Labi. Nacionālam resursam. Un arī, teiksim, Oskaram pēdējiem, teiksim, par komentāru, kādu, teiksim, ieteikumu vai kaut kas tāds, ko mēs neesam uzdevuši jautājumu. Apkopojums kaut kāds. Jā, par tāds apkopojums un īstenībā varbūt ieteikums, jo, protams, pētot arī šos uzņēmumus kontus, draugos Twitterī, Facebookā, jo ir ļoti daudz kontu, kur mums ir vienkārši viens, divi sekotāji, viens, divs, viena vai divas informācijas devs. Ja izveidojam tos kontus, tikai tad, ja jūtam un saprotam, ka būs tam laika, apjošam to darbu apjomu, kas īstenībā jāvēlc ar šiem sociālajiem tīkliem, labāk, ka viņa nav, nekā, ka jūs esat neaktīvi. Nu, principā, tas tāds ieros. Un īpaši tāds kā Facebookā. Ja Facebook uzstājas lapu, kur ir tukšu, Facebooka ir draudzība ar Google, panāk to, ka viņš ir nāk izmest cārā pirmajā lapā. Tad viņa ie iekšā un ieraugīja tukšanas. Un tu nezinu, ka pārāk darbojās vēl ļoti sakarīgā. Un ja viņa ir īktā sakarīgā lapa, ieliet, ka es vēl atvērtajā Facebook lapā norādu, ka šobrīd te pagaidām nekas nenotiek un vispār šekot mums tur. Es zinu vienu savu lapu, kur man bija slinkums uzstāstīt, viņa projām ir tāda pat. Es zinu, ka cilvēki viņi dažkārt atradās tā pirma. Tas ir slikti. Tas ir slikti. Tas tā ir. Jo tu jau neanalizēji. Tu vienkārši ierauj pustuču lapu, un tad likās tā organizācija, tad, ja viņa ir tāda, tad ko gan viņas var prasīt, ko tādā atiet uzdara. Jā, un es domāju, ka tas ir tāds ļoti svarīgs secinājums. Tad paldies, ka skatījāties, paldies, ka skatīsieties mums ierakstā. Līdz nākušā pīdējā. Paldies!